Re! Viss ēters ir te! Ungāru dramaturģis Katas Vēbers darbs Sievietes daļas tapis pēc Varšavas teātra Rozmai Tošci jeb dažādības teātra pasūtījuma pirms 4 gadiem. Autors personīgs stāsts par traumu, ko sievietē rada bērna zaudējums, iemūžināts arī Kanādas un Amerikas kopražojuma spēlfilmā ar tādu pašu nosaukumu. Iestudēt šo darbu Nacionālajā teātrī režisoru Ināru Slucku motivēja lugā attēlotais sievietes pasaules redzējums, kā arī vēlme runāt par tēmu, kas Latvijas sabiedrībā līdz šim ir maz apspriesta. Es līdz šim nebiju sastapusies ar tādu materiālu, kurš tik ļoti atklāti un tik ļoti tieši runā. Nevis pagātnes formā, ka tas ir noticis, bet tas ir noticis šeit, tagad un uz vietas. Un mēs esam konfrontēti ar šo situāciju. Izrāde sadalīta divās kontrastējošās atšķirīgu formu daļās. Pirmajā – bērna gaidīšana, piedzimšana un zaudēšana attēlot kā lakonisks teksta lasījums komponista Edgara Mākena mūzikas pavadījumā. Savukārt otrajā daļā seko notikums sievietes dzīvē pēc piedzīvotās traģēdijas. Es domāju, ka to ir jārunā kaut vai tādēļ, ka tādi notikumi cilvēku dzīve atstāja neizdzēšamas iespējas un atkopties no tā īsti nav iespējams. Ģimenes un sabiedrības reakcija, kas bieži vien ir atsvešināta no sievietes iekšējiem pārdzīvojumiem, ironiski izceļ aktuālas norises mūsdienu sabiedrībā. Iestudējumā vienas ģimenes sievietes atveido aktrises Laura Siliņa, Esmeralda Ērmale un Sanita Paula. Tas, kā mēs viens otru jūtam, kā mēs viens otru saprotam, kā mēs, protams, atrast pareizos vārdus otram, nevis savu iedomu uzspiest un uztiept par katru cenu. Tās ir lietas, kas visu mūžu jāmācās. Lai arī cik sākumā šķistu, ka tas ir drūmi un smagi, bet mēs ļoti, ļoti cenšamies meklēt gaišo tajā, Un meklēt to, kāpēc mēs turpinamies, kāpēc mēs šeit esam palikuši. Uz jautājumu, kāpēc tā notika, skaidrs, ka nav atbildi. Lai cik dramatisks būtu sākotnējais vēstījums, iestudējuma kopējais noskaņojums rada pārdomas, ka šāda situācija var novest pie ģimenes spējas saliedēties un pēc lugas autors teiktā vedina uz mīlestību un žēlsirdību. Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.